rīkoties stāstīt. Vai jūs man neticat, jā? Nē, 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 es varu atzīties. Noteikti tie, kas arī dzirdēja, ko es par jums stāstīju, viņi var parakstīties, ka es par jums stāstīju ļoti skaistas, plašas lietas. Подержи, Пашки. Один оставь. Давай, держи. Эрик, привет. Тишайс Балтас. Юс Успанайбай. Афринай Студия. Команда. Стилс Успанайбай. Es zinu, ko
tuvojas runā. Galvo. Man jau tie, kuri, ne, ne. Taip pat, aišku, labai pasakys. Uzreiz nāksies Maksimo Latvija, komanda Maksimo. Thank you.
vietā. Tad te vēsturiski te sarakstīts visu pagadiem. Sporta zālē, sporta laukumos. Un tagad mēs uzgājām sieva poligrāfs rīvis. Rīvis fotokļūzītes, kalendāri, uzlīmes, bāneri, izkārtnes, brošūras un daudz kas cits, kas padara mūsu ikdienu krāsaināku. Nu redz, lieliska reklāma! Gājienā piedalās ar 30 dalībniekiem, karatē klubs ar godu neš pilsētas vārdu pasaulē un attīsta veselīgo dzīves veidu. Un te pādējais bijiem uzreiz nāk sporta klubs Crystal, uzgājā! Šodien kālāna pārīnā Sveicam arī Suzanno, mūsu mīļo Suzanno! Tīzniecības centra Suzanna kolektīvs! Un savienās smaidīs! Un vienmēr laikus! Sniedz iespēja reizes dzīvotām iesiem izskatīties stilis, palīdzot izvēlēties aktuālākos apģērbus aksesuārus! Trusný maļčik! Nu ko, uzgalēt Tele 2! Bez viņiem ne nekā! No? Rekord, kaļamšķiks brauc. Gārļienā. Nu ar tādu, kā visi atrāk uzzināt laiks? Thank you.
посмотреть остальных. Чемпион мира, блядь, поэтому силовому приебу. Зал просто немерено, блядь. Куда мы вообще? Расставлю идем. Я не знаю, куда мы. Ребята, молодцы! Тасканергаш составс!